Labs vakars visiem Rīga TV 24 skatītājiem. Ar jums kopā esmu es, Leila Lietuviete, un jūs skatāties vakara ziņas. Šodien runāsim par šādiem tematiem. No rītdienas līdz pat oktobrim satiksmē tiks slēgta daļa salu tilta. Vasarā strādājošiem bērniem tiks automātiski pārtraukta atrašanās vecāku apgādībā, un pusgadu pēc eiro ieviešanas Latvijā pārtikas cenas ir būtiski kāpušas. Bet tagad gan plašāk par šī vakara jaunumiem. Sakarā ar salu tilta renovācijas darbiem no 3. jūlija līdz pat 17. oktobrim tiks slēgta transporta līdzekļu satiksme divās vidējās satiksmes joslās uz salu tilta, posmā no Krastu ielas līdz pat Lucavsalai. Līdz 2015. Gada novembra beigām notiks salu tilta lielā un mazā tilta pār Daugavu renovācijas 7 etaskāžu un 4 galējo tuneļu remontdarbi. Gājēju drošībai tuneļos zem tilta tiks uzstādīts LED apgaismojums un arī videokameras. Savukārt velo braucējiem tiks nodrošinātas ērtas nobrauktuves. Rīgas iedzīvotājiem un pilsētas viesiem no 13. jūnija tiks piedāvāta bezmaksas ekskursija Riga Culture Free Tour. Tā notiks angļu valodā un būs veltīta Rīgas vēsturei, arhitektūrai un ievērojumu rīdzinieku dzīves stāstiem. 2,5 stundas ilgā pastaiga sāksies katru dienu 2012. Pie Rāja pieminekļa esplanādē. Maršruts turpināsies gar krāšņo Latvijas mākslas akadēmijas ēku, bet tālāk vedīs caur Jugendstila rajonu uz Kronvalda parku un Vecrīgu. Vecpilsētā apskats objektu vidū būs senais trīs brāļu ansamblis, Doma laukums, Rāts laukums, Melngaunams un citas ievērojums interesantiem stāstiem apvītas Rīgas vietas un arī ielas. Riga Culture Free Tour ir radīta ar mērķi atklāt Rīgu kā bagātīgas kultūras mantinieci un mājvietu. Bet, lai novērstu situāciju, ka vecākiem valstī jāatmaksā bērnu nodarbinātības laikā vasaras mēnešos nepamatoti piemērotie nodokļu atvieglojumi, turmāk tiklīdz skolēns sāks darba attiecības, bērna atrašanās vecāka apgādībā tiks automātiski pārtraukta. Savukārt pēc tam, kad skolēns būs pārtraucis strādāt, vecākiem pašiem bērns būs jāatjauno apgādībā. Vita atgādina, ka no 2014. Gada 1. jūnija tas ir izdarāms elektroniski, izmantojot vide elektroniskās deklarēšanas sistēmas. Internetā policija pamanījusi sludinājumu, kurā piedāvāts iegādāties sivēnus no Āfrikas cūku mēra epidēmijas skartās teritorijas Latgalē. Veicot kontrolu pirkumu, policisti iegādājušies divus sivēnus par 90 eiro, kas tika ievesti no karantīnas zonas Krāslavā. Saistībā ar izsludināto Āfrikas cūku mēra karantīnu Krāslavas un Dagdas novados ir aizliegts izvest pārdotas cūkas un cūgaļas izstrādājums. Tā atgādina policija. Ar savu rīcību 1956. Gadā dzimušais pārdevējs nav ievērojis administratīvā kodeksa 105. Pantu, kas fiziskajām personām paredz no 7 līdz pat 350 eiro lielu naudas sodu. Par minēto faktu policijā uzsākta administratīvā lieta. Katrs no mums ir izjutis cenu kāpumu pusgadu pēc eiro ieviešanas Latvijā, it sevišķi pārtikas produktiem. Cenas būtiski pieaugušas galvenokārt augļiem un dārziņiem, kas esot saistīts ar šo produktu sezonālajām izmaiņām. Vislielākais cenu pieaugums par 93% pirmajā pusgadā ir bijis plūmēm no pat 2,39 eiro līdz 4,62 eiro par 1 kilogramu. Tāpat būtiski sadārdzinājušies burkāni, citroni, sarkanā paprika un arī galviņu kāposti. Bet, kā šodien ziņo acu liecinieks, valsts ieņēmumu dienests šodien veicis pārbaudi Āgenskalna tirgus tirgotājiem, un lielākajai daļai ir konstatēts nepilnības dokumentos. Ņemot vērā vidu pārbaudes rezultātus, daudzi tirgotāji ir šobrīd apturējuši savu darbu. Par to visu vairāk jau turpmākajās minūtēs. Šeit, es saprotu, jūs skatāties uz tas vietas, kas ir nestrādā šodien, ja? Nu, es varu pateikt, kādā daļa no tiem, nu, reāli atvaļinājums vai kas ir tādi. Viņu var uzreiz iepazīt, viņam nav preci, ja? O tieši tur zaļā preci. Un ir tie, kas, es saprotu, izvarēs no pārbaudes, kas mums tomēr diezgan tā reāli sākas. Un es uzskatu, ka cilvēki, kas baidas no pārbaudes, viņi, tad tā ir negodīga konkurence ar tiem, kas strādā. Strādā, pelne, maksā visus nodokļus un tā tālāk, pārējie, kas baidas no pārbaudes, vai viņam kaut kas nav kārtībā.
Un tas ir, nu, pateikt, darbs, ko veic vid un pārējie, nu, tas laikam pareizi. Un te vietas aizņems tie, kas grib strādāt. Nu, pēc likuma, lai vienādi būtu noteikumi, ja? Un tā, nu, es tikai par to. Un lai tas arī būtu visai sabiedrība redzams, ka mēs tomēr visu darām. Un tie cilvēki, kas tagad nav, nestrādā, būs jautājums par to, turpināt ar viņu sadarbību tirgus administrācija vai ne. O tā. Nepatīk, ka nāk pārbaudas tieši pie tādiem nabagiem. Tirgu jau strādā tādi cilvēki, kas pelna tikai maizi kumos. Grib laikam, lai visi aiziet tikai, lai aizbrauc paēdējo. Man veselības problēmas tik lielas, ka zālēm tikai bišķiņ sakrāt gribētu. Nezinu, kā vairs dzīvot šajā valstī. Valsts policijas ekonomisko noziegumu apkarošanas pārvalde ir uzsākusi kriminālu procesu saistībā ar zvērināta advokāta Mārča Miķeļsona un citu ar viņu saistīto personu vēršanos pret SIA, NP Foods un vēl citiem 24 Latvijas uzņēmumiem. Uzņēmumā norādīts, ka šis ir jau otrais kriminālu process, kas saistīts ar Miķeļsona darbībām. Miķeļsons un vēl četras personas ir atzītas par aizdomās turmajām kriminālu procesā par citu iespējumu krāpšanu schēmām, kas pastrādāt pret vairākiem arhitektu birojiem piedrošo SIA Latvijas projektēšanas sabiedrība. Bet tagad gan, dārgie skatītāji, jūsu uzmanībai pasaules ziņas. Tokijas priekšpilsētā tiks atvērts pansionāts cienījamu vecumu sasniegušiem suņiem, kuru saimnieki ir pārāk veci, lai spētu par tiem parūpēties. Kompānijas pārstāvi norādījuši, ka dzīvniekus mīlošajiem japāņiem šāds pansionāts esot vajadzīgs, jo īpaši tāpēc, ka tauta strauji noveco. Kā norādījis uzņēmuma prezidents, daudzi dzīvnieki kļūst veci vienlaikus ar saviem īpašniekiem, kuri arī noveco. Tā ir nopietna sociāla problēma. Saimniekiem nebūs jāuztraucas par savu četrkājaino mīluļu nākotni, jo pansionāta basēnā būs pieejams suņiem piemērotas glābšanas vestes, kā arī regulāri tiks pārbaudīta dzīvnieku veselība. Pansionātā atradīsies suņu frizētava, kā arī visu dienakti dažreiz veterinārārsts. Lielbritānijas atbildīgie dienesti tuvākajā laikā iztaujās Facebook pārstāvis par slepenu psiholoģisko eksperimentu, kurā sociālais tīkls manipulējas ar lietotājiem un fiksējas to garstāvokļu svārstības. Kā jau ziņots, iepriekš 2012. Gadā Facebook uz vienu nedēļu bija tīšuprāt izmainīts algoritms, kas atlasīja draugu publicētos ziņojumus. Vietne bez lietotāju piekrišanas pētīja ziņas un to, kādu iespēju tās atstāja uz viņu garstāvokli. Zinātnieki vēlējās noskaidrot, cik lielā mērā lietotāju aktivitātes ietekmē pozitīvi un negatīvo vārdu skaits, ko tie izlasījuši draugu ziņojumos. Pētījuma vajadzībām tika atlasīti 700 tūkstoši sociālā tīkla lietotāju. Lielbritānijas informācijas komisāra biroja pārstāvis komentējis, ka mēs runāsim ar Facebook, kā arī darbosimies saskaņot ar īrijas datu aizsardzības biroju, lai izzinātu lietas apstākļus. Facebook lietotāji citos sociālajos tīklos nodēvējuši Facebook rīcību par ļoti satraucošu, baismīgu un pat ļaunu. Facebook manipulējas ar lietotāju ziņu lentēm, lai veiktu plašu psiholoģisko eksperimentu, tvīto kāds sociālo tīklu lietotājs. Pienācis laiks slēgt Facebook kontu. Bet no tuvajiem austrumiem līdz pat Āzijas dienvidiem valstīs ar lielu musulmaņu iedzīvotāju īpatsvaru pieaug bailes no islāma ekstrēmisma un krītas atbalsts radikālajiem grupējumiem. Tā liecina publicētie aptaujas rezultāti. Pēdējo 12 mēnešu laikā ir augušas bažas par ekstrēmistu aktivitātēm, noskaidrojies 14 valstīs veiktajā cilvēku aptaujā. Bailes pastiprinājas Sīrijā ielgušais karš un Nigērijas islāmistu grupējuma Boko Haram uzbrukumi. Pēdējos 10 gados ievērojami ir arī krities atbalsts pašnāvnieku spridzinātājiem, kuri uzbruk mierīgajiem iedzīvotājiem. Interneta gigants Google paziņojas par bezmaksas mūzikas straumēšanas servisa Songza iegādi. Lai arī Google nav nosaucis darījumu cenu, medijos tā tiek lēsta ap 15 miljoniem ASV dolāru, jeb 11 miljoniem eiro. Ar prieku paziņojam par pievienošanos Google, teikts Songza mājaslapā. Nespējam iedomāties vēl piemērotāku kompāniju, kas palīdzētu mūsu mēģinājumos nodrošināt vislabāko mūzikas pavadījumu katrai tavas dzīves situācijai. Songza atlasa dziesmas ņemot vērā
lietotāju atrašanās vietu un noskaņojumu. Ieteiktās dziesmas atšķirsies atkarībā no tā, vai klausītājs strādā birojā vai arī sporto. Papildus izlaista Songza aplikācija, ko atbalsta mobilie tālruņi ar iOS un Android operatāju sistēmām. Pakalpojums tiks integrēts Google Pay, Music un YouTube. Tas ir lielisks servis, kurš ar kontekstuāliem un ekspertu sastādītiem dziesmu sarakstiem ļauj īstajā brīdī izbaudīt īsto mūziku, norādīs Google. Pat labam populārākiem mūzikas straumēšanas pakalpojumi ir Spotify un Pandora. Bet Francijas bijušajiem prezidentam Nicolas Sarkozy izvirzītas apsūdzības korupcijā un varas ļaunprātīgā izmantošanā. Tā šodien paziņoja Francijas prokurori. Šāds lēmums pieņemts pēc 15 stundas ilgušas Sarkozy nopratināšanas, kad Francijas eksprezidents otrdien tika aizturēts krimināla lietas izmeklēšanas ietveros. Ja bijušais prezidents tiks notiesāts par šīm apsūdzībām, viņam draud cietumsots līdz pat 10 gadiem. Sarkozy otrdien pats ieradās uz pratināšanu dienu pēc tam, kad izmeklētāji bija aizturējuši viņa advokātu, kā arī izmeklēšanas tiesnesi. Izmeklētāji cenšas noskaidrot, vai Sarkozy ar Hercoga palīdzību mēģinājis likt šķēršļus likuma varas īstenošanas ceļā. Šobrīd gan tas ziņās viss jūsu uzmanībai jau pēc neliela brīža sporta ziņas viesis pie mums studijā aktuālā intervija, kā arī laika un sastrāguma ziņas. Palieciet ar mums! Dargie skatītāji, bet tagad pienācis laiks paskatīties, kāda šobrīd ir situācija Rīgas centrā un cik tas ir izbraucams. Un kā mēs redzam mājaslapā vējus.com, tad situācija dotajā brīdī izskatās patiešām laba. Tikai pāris vietās Rīgā ir izveidojušies nelieli sastrēgumi, kā piemēram, šeit uz Dzirnavu ielas ir izveidojies sastrēgums, un ja jums ir iespēja noteikti, abrauciet šo posmu, lai ietaupītu savu laiku un lieki nesēdētu sastrēgumos. Taču labā ziņa ir tā, ka viss pārējais centrs dotajā brīdī izskatās tukšs. Pat uz Vanšu tilta nav atzīmēts neviens sastrēgums, un tas nozīmē, ka šajā laika stundā jūs mierīgi varat doties Rīgas ielās bez jebkāda lieka stresa un nokļūt tik ātri, cik nu tas ir iespējams, braucot pēc atļautā ātruma jūsu vajadzīgi un nepieciešamajā vietā. Bet runājot par laikapstākļiem, šī diena ir iesākusies silta un patīkama. Daudzviet Latvijā gan ir nolīst neliels lietutiņš, taču jāsaka, ka tā negaidīta pēc diezgan lietainām dienām. Šodien laiks ir bijis tiešām patīkams un saulēns. Dotajā brīdī ārā ir plus 16 grādi un pūš lēns dienvidrietumu vējš ar 4 metriem sekundē. Un kā mēs redzam mājaslapā meteosapnis.lv, tad labā ziņa ir tā, ka ja vēl pa pulkstens 3-4 šeit virs Latvijas centrā zonas, mēs redzējām lietus masas, tad jau tuvojoties vakaram, visas lietus masas dodas uz austrumiem un Latvijā vakars būs skaists un skaidrs un iespējams pat redzēsim pa kādam saules staram. Tas gan šim brīdim laikziņās viss, bet tagad paskatīsimies, kāda šobrīd ir situācija Rīgas ielās. Atvainojos par tehniskām problēmām. Jāsaka, ka laiks ārā ir labs un Rihards noteikti gribēja stāstīt tikai to labāko un par to, ka ārā ir tiešām silts un patīkams un tāds laiks saglabāsies arī līdz pat vakaram. Bet no 30. Līdz pat 31. Jūlijam arēnā Rīga norisināsies viens no šīs vasaras spilgtākajiem mūzikas pasākumiem – starptautiskais World Jazz Festival, kas pievērsis daudzu Eiropas džeza cienītāju uzmanību. Ar ko tas ir īpašs un ko mēs tajā varēsim redzēt, to mums šodien studijā pastāstīs World Jazz pārstāve Vita Plūme, sveiki Vita, un slavens Krievijas komponists, kā arī World Jazz Festival organizators Arkādijs Ukupniks. Sveicināti! Labdien! Sakiet, kā vispār radās ideja par šo festivālu un kāds ir tā mērķis? Laikam Arkādijs pastāstīs, kāk vaznikla ideja festivāļa i kākā jau ceļa bila? Идея фестиваля возникла в прошлом году. Я был на концерте, на фестивале Инес Галанте, и там выступал Игорь Будман, и после концерта мы немножко выпили. И решили сделать, поговорили, решили сделать такой фестиваль.
наверное, достаточно авантюрно. Iztulkošu skatītājiem. Tātad pagājušajā gadā Arkādijs bija Inesas Galantas festivālā, kur uzstājās mūziķis Igors Butmans pēc festivāla. Viņi satikās un atpūtās, un tad šīs atpūtas laikā radās tā doma. Un neliela avantūra, bet viss top. Varbūt nedaudz par šī pasākuma mērķi. Jā, par ceļņiem nožiķiko festivāļa. Цель фестиваля, мне кажется, что такого фестиваля не хватает в Риге, именно в Риге. Не хватает вообще для латвийской публики, потому что наша цель изначально сделать фестиваль европейским, привлечь сюда европейскую публику, дать какой-то другой выбор для прежде всего для латвийской публики, для любителей джаза, возродить и дать какой-то толчок творческий джазовому движению в Латвии. Tā tad arī latviešu publikai dot iespēju piedalīties un skatīties tādus pasākumus, tādu džeza festivālu un tieši mūsu publikai tā kā dot tādu atspērienu un to interesi vēl vairāk veicināt un aicināt uz šajieni, uz Latviju zvaigznes no citām valstīm arī. Un turpinot par šiem zvaigznēm, varbūt jūs pastāstīt, kādu mākslinieku mums būs šeit un ko mēs varam sagaidīt? Какие артисты в этом году приезжают к нам? Кого мы ждем? Мы ждем, наверное, топ-звезд американских и европейских. Я могу перечислить. Я думаю, что эти имена заставляют трепетать сердца любителей джаза во всем мире. Tātad gan no Eiropas, gan no Amerikas, un pat Austrālijas izcelsmes būs zvaigznes, un šī vārdi, viņiem nevajag tulkojumu, viņi sirdis, cilvēku sirdis aizskar visā pasaulē, un tie vārdi būs. Ну, я могу перечислить имена, значит, в первый день 30-го числа в арене Рига выступает Олег Акуратов, это незрячий пианист, уникальный, феноменальный музыкант. Потом трубач из Германии Тиль Брёнер, и легендарная Кассандра Вилсон, лауреат нескольких премий Грэмми, известная во всем мире. Tātad 30. augustā arēnā Rīga uzstāsies Oļegs Akuratovs, kas ir pianists, kurš ir fenomenāls ar to, ka viņš ir neredzīgs. Neskatoties uz to, viņš virtuozi spēlē instrumentu. Ļoti izjusti, tātad no Vācijas būs pūtējs Tils Brunners ar savu šovu. Un divkārtēja Grammy balvas ieguvē no Amerikas Kassandra Wilson, kas ir tāda top zvaigzi. Второй день в арене Рига не менее значительный. Выступает знаменитейший гитарист Лири Тенор вместе с абсолютно легендарным композитором, пианистом, автором музыки к более чем 100 фильмов, голливудских фильмов, Дэйв Грузином. И самое интересное, что Дэйв Грузин родом из Риги. И он с особым волнением ездит сюда. И легенда абсолютная джаз-роковой музыки это Джино Ванелли. И, конечно, сам маэстро Игорь Бутман со своим блестящим, великолепным биг-бендом. Не знаю, вай варду свай тулку, тур ёте ка скажет, бет... Я нахуй не окласа. Я нахуй не окласа. Варбуд, недалдз, вари Аркадис ар покомендер пар то, ка виньи прат Латвия шейт интегрējās джесу, варбуд салидзинат ари ар Криеви, вай, jo, ман лэнкс, не Латвия, не Криеви нав истадз джеза валстс, томар мумс тад цита музыка варак, бет, ну, ка тас скатījums то? Как, на ваш взгляд, именно в Латвии интегрируется джаз? Потому что вот, на наш взгляд, значит, и российская публика, и латвийская это все-таки не такие любители джаза. И как вам кажется, насколько здесь нам это близко? Процент чистого джаза во всем мире, любителей чистого джаза во всем мире невысок. Но когда мы говорим о фестивалях, если мы возьмем самый знаменитый фестиваль Монтрё, мы там не увидим. Там процент чистого джаза может быть 10%. Все остальное абсолютно современная музыка с элементами джаза. То же самое, если говорить про Ригу, то к нам классический джаз будет играть только сам биг-бенд Игоря Бутмана. Остальное все музыка с джазовыми элементами, но достаточно популярная и энергетичная. Угу.
Tātad mūzika būs tīrais, džezs būs kā arī pasaulē pieņemts pat lielākajos festivālos tikai līdz 10%, bet pārējā mūzika būs uz džezi motīviem. Tieši tā, lai veicinātu to interesi, lai cilvēkam, kas arī varbūt nav radis un pieredzis, viņam arī ir interesanti un jauki paklausīties. Jebkurā gadījumā ļoti kvalitatīva mūzika. Un varbūt ir kāds konkrēts mākslinieks, uz kuru jūs noteikti ieteikt skatītājiem aiziet, varbūt tiem, kas nav īsti džeza mīļi, kad aiziet uz to, nu tur nevar nepatikt džez. Mm-hmm. Nu tā, ka tu tiešām iemīlēši. На кого бы посоветовали пойти, кто может быть не такой фанат джаза, но вот все равно нужно пойти и увидеть, и полюбить джаз, начать... С чего начать? Мне кажется, надо ходить на каждый день. Надо заряжаться днем, когда у нас будут бесплатные концерты на Домской площади, где будут играть и латвийские, и эстонские, и российские музыканты. Надо зарядиться джазом во многих кафе, которые в эти два дня будут играть очень много латвийских музыкантов. И потом вечером прийти и насладиться топовой музыкой, которая... Джазовая, не джазовая, все равно. Плохой музыки, музыка бывает либо хорошая, либо плохая. И надо приходить на все концерты. Tātad pēc ārkārtīgi domām un mūsu domām jānāk ir uz visiem koncertiem, sākot ar bezmaksas koncerts Doma laukumā, kur uzstāsies gan Eiropas mūziķi, gan mūsu pašu Latvijas mūziķi. Daudzās kafejnīcās festivāla ietvaros būs koncerti gan uz ielu terasēm, gan iekšpusēs būs pieejami koncerti. Un vakarā tad jānāk, lai pabeigtu skaisti vakaru uz to lielām top zvaigznēm, uz lielo šovu arēnā Rīga. Un tā divas dienas, tā kā maz nebūs. Это называем два дня джазового безумия в Риге. Un noslēgums, satvienojas studijā 69, vēl tā kā nakts sesijas, kas jau kam vēl nav gana. Tad laipni lūgti, jā, lai var izturēt nākamo gadu, kad nākošos ir atkal. Džaz – это не музыка, это способ жизни. Džaz nav mūzika, bet dzīves stils. Un varbūt jūs varat noslēgumā izstāstīt, kur meklēt informāciju un kur iegādāties biļetes? Информация и билеты. Билеты продаются на билетшосервис.lv. У нас есть наш сайт worldjazzfest.com. Там есть информация, информация, программа. Билетшосервис касса, я, он интернета. Varbūt jūs vēl nedaudz paturpināsim sarunu, ar ko jums džezs liekas tik saistoši un kāpēc jums pašiem tā patīk džeza mūzika? Чем вас так захватывает джаз и почему вам нравится именно джаз настолько? Ну, вот вчера я был на презентации интересной выставки, там презентовали старую спидолу, да. Еще в те времена я слушал этот джаз, который запрещали, да. С тех времен я люблю джаз, и на самом деле я начинал как джазовый музыкант. Tātad vakar bija prezentācija mūsu spīdoles radioaparātiem un tieši no tiem laikiem, kad džezs vēl bija aizliegts, ar kādu izklausās viņu un mīl un sāka savu mūzikas karjeru arī kā džeza mūziķis. Kā kompozitori ja obrašājos k džezovam. Un ja mnoga piesin s džezovam elementam. Kā komponists arī izmanto bieži džeza elementus un džeza elementi ir daudzās dziesmās. Varbūt arī jūs varat atbildēt pati šo jautājumu, kā latvieti, latviešu pārstāvi. Kā latviešu pārstāvi. Es neatceros tos laiks, kad džezs bija aizliegts, bet joprojām klausoties kaut kur tos ritmus, viņi pavalk visus. Pat ja nav noskaņojums, tu kaut kāds tāds, kā mēs citreiz tur laiks līst vai kas, ja dzirdi tos ritmus un vokālu un mūziķis, tad tas vienmēr, garstāvoklis vienmēr uzlabojās un vedis uz dejām, prāts nesās. Un kāda līdz šim ir bijusi cilvēku atsaucība? Cik aptuveni plānojās cilvēki, kas varētu ierasties uz šiem pasākumiem? Какая у нас была интерес публики? Сколько мы вообще ждем людей на наши концерты? В арене Рига мы ее делаем очень уютной, мы ее декорируем. Она будет такой, как бы, чтобы люди пришли красиво оделись. У нас будет декорация, у нас потрясающая сцена, не хуже, чем на «Новой волне». Это 2000 человек каждый концерт. То есть это небольшая, хотелось бы сказать, что это небольшая арена, да. Это очень уютное, декорированное помещение именно для джаза.
Tātad Jazz nav masveida pasākums, un tāpēc arī arēnu Rīgu mēs pārveidojam par amfiteātri, būs skaisti izdekorēts, tas nebūs tā kā ledus arēnā. Sajūta būs pavisam cita, un katrā koncertā 2000 vietu tikai. Tātad biļešu skaits ir ierobežots un visi tie, kas grib nākt. Laukumā bez maksas koncerta laukums ir cik plašs, cik varēs sajūt cilvēku, to varēsim pārbaudīt. Varbūt kāds rekords būs. Это не спортивное мероприятие. Да, а на Домской площади можем устанавливать рекорды, сколько вот попробуем, сколько вместит. Так что там лимита нету. Ну что ж, есть волшебное слово флешмоб, и в одну секунду прибежит 50 тысяч человек, да? Labi, liels paldies jums par sarunu. Baršais pasību vam, lai jums izdodās viss koncerts. Paldies liels. Paldies, Gaidīši. Bet, dārgie skatītāji, es no jums atvedos. Jau pēc neilga brīža skatieties raidījumu Preses klubs, kur šokar viesosies modele Katrīna Kalnozola, aktieris Inters Rešetins un modes mākslinieks Aleksandrs Pavlovs. Lai jums skaists, jauks un produktīvs vakars. Viss labu!